šo neatbilstību. Un uz laukumu jau ir Ukrainas vingrotāja Vlada Nikolčenko. Izpildu vienkārši ļoti skaisti. Četrkārši pagat līdzsvar. Un, protams, skatītāju reizi atpazīst Dairu Streits mūzikas taktis un vingrotāja eleganti graciozi. Sekošai mūzikas īpašajai artistiskajai dimensijai. Izcili interesants ripināšanas elements ritentiņā, ļoti grūti izpildāms, bet šī Ukrainas vingrotāja ir tāda sasniegusi tādu meistarību, ka viņš šo elementu izpildīja viegli, nepieskīst. Tālumā mēs šobrīd arī redzam treneri Irīnu Ģirjūgienu, kas gatavo savu audzēkni startam. Šī slavenā